pēc Latvijas un Igaunijas apvienotās līgas spēles starp Latvijas universitāti un Kalavu Kramo. Ar mani kopā Latvijas universitātes galvenais treneris Guntis Endzels. Nu, trener, sanāca zaudēt ļoti interesantā spēlē. Varbūt varat ieskicēt, kādi bija galvenie spēles uzdevumi un vai tie tika izpildīti? Nu, bija specifiska aizsardzība pret dažiem spēlētājiem. Ko, ja tagad tā uzreiz uz sitienu teikt, varētu teikt, ka mēs izpildījām tikai uz 50%. Ja? Mēs diezgan vienkāršās situācijās iekritām un nenospēlējām tā, kā bija runāts. Ja runājam par uzbrukumu, tad pirmajā spēles daļā mums tas plāns izdevās. Mēs labi spēlējām, labi piespēlējām, labi kustinājām bumbu. Otrajā puslaikā sākās mazliet tāds vairāk individuāls darbības un līdz ar to pret tādu komandu kā Kalevs tas ir ļoti grūti spēlēt, jā. Mēģinot tikai izmantot savu individuālo meistarību. Šodien sanāca drīzāk spēlēt ar ļoti, ļoti īsu sastāvu. Vai tā bija priekšrocība vai tomēr pietrūk gan Edvards Mežuls, gan Jānis Gertners? Vienmēr spēlētāji pietrūks, ja sēžu tādā spēlē kā pret Kalevu, kuriem ir izteikti centra spēlētāji un ļoti fiziski spēcīgi. Protams, kad viņi abi divi būtu noderējuši komandai, bet nu, nav jau pirmā reize, kad mums jāspēlē ar īso sastāvu, un tad nu, mēģinām kaut kā kompensēt ar citām īpašībām. Tagad priekšā regulārā sezonas pēdējā spēle pret Rāpli komanda Alks revanšu. Mēs vienmēr alkstam revanšu par tām komandām, pret kurām esam zaudējuši. Jā, noteikti. Jā. Nāksim, cīnīsimies un centīsimies uzvarēt. Nu, šī spēle parādīja, ka arī pret spēcīgiem pretiniekiem Elu var cīnīties brīžiem kā līdzīgs pret līdzīgu. Tāds bija arī pret Talteku, tāds bija pret Ogri. Nu, vai nākamajā sezonā nevajadzētu uzstādīt mērķi top 8 play-offs? Nu, jā, mēs jau šogad klusībā tādu mērķi bijām uzstādījuši, bet nu, pāris neveiksmīgas galotnes, jā, zaudējam līdzīgās spēlēs, un tas kāds trīs uzvaras no play-off zonas. Jā. Noteikti, ka nākamajā gadā mēs centīsimies savus mērķus nemainīt, noteikti, bet nu, kāds būs sastāvs, tas atkal ir cits jautājums. Nu, tagad Kalni jāgāž Latvijas basketbola līgas izslēgšanas spēlēs. Kalnu jāgāž vienmēr, nav starpības, kurā, kādos mačos un kādos plēpos. Ja? Nu, tad veiksmi un nogāstos Kalns sezonas turpinājumā. Jā, paldies, centīsimies.